Re, viss ēters ir te! Novērsts vēl 54 cilvēku mēģinājums nelikumīgi šķērsot Latvijas-Baltkrievijas valsts robežu. Vienam cilvēkam robežsardze ir ļāvusi šķērsot robežu humānu apsvērumu dēļ. Viņam bija vajadzīga medicīniska palīdzība. Robežsardze atzīst, ka pēdējā laikā robežu pārkāpēji ir vairāk. Situācija ir kļūst saspringtāka, ja mēs skatāmies uz skaitļiem. Bet jebkurā gadījumā, kopš augusta kopumā no valsts robežas šķērsošanas nelikumīgas šķērsošanas ir atturēti 3763 cilvēki, un tie skaitļi katru diennakti ir principā mainīgi. Kāpēc? Ja salīdzinā ar iepriekšējo laika periodu, kad vidēja diennaktī bija 20-30, jā, šobrīd tie ir lielāki skaitļi. Baltkrievijas autoritārā vadītāja Aleksandra Lukašenko režīms hibrīdu uzbrukumā Latvijā, Lietuvā un Polijā no Baltkrievijas cenšas iesūtīt tūkstošiem nelegālos migrantus, kur lielākā daļa kā turisti ieradušies Baltkrievijā no